Diska trūcis, tās ir populārākās mugurkaula saslimšanas un tās apdraud visu vecumu cilvēkus, sākot no 11 gadiem līdz pat 1. Vecumam. Jaunākais pacients, kam bija nepieciešama diemžēl mugurkaula operācija diska trūcis dēļ, bija 16 gadus vecs puisis, kurš nodarbojās ar riteņbraukšanu profesionālā līmenī. Vecākais pacients, kas man personīgi ir bijis, ir 82 gadu vecs sieviete ar diska trūci. Šodien mēs operējam pacientu Ruslanu Sarokinu, profesionāls volejbolists, nodarbojas ar šo sportu veidu visaugstākajā līmenī. Pacientam slodža rezultātā izveidojusies L5S1 diska trūce. Kā rezultātā šī diska trūce nospieda pacientam meru, kas gāja uz kāju, un tā visi iespaidā pacients nevarēja veikt vairs pilnībā atspērienu uz šīs labās kājas, līdz ar to tas traucēja viņa sportam. Pirmie simptomi parādījās svara zālē, kad darbojos taisīja pietupienas. Liela pietiekama svara, un kādā pēdējā piegājienā asāk taisīja to te vingrinājumu un pazaudēja balansu labo kāju ar zemi. Un tas uz ļoti mazu mirkli, mazāk nekā sekundi pat bija. Un kā nekāda problēma nebija, piegāja pie otras stieņa un viss. Un sākās liels saps, vilka kāju. Un praktiski pakusēties nevarēja. Ar komandas ārstiem pakonsultējos un aizgāju pie viena ārsta, pie osteopāta, it kā man palika labāk. It kā izārstējos. Tad pienāca pludmales volejbola sezona, un viss bija labi, nekas nesāpēja, nekādu problēmu. Pēc pārlidojuma ilga 16 stundas sēdēja lidmašīnā, un izkāpjot ārā parādījās problēmas. Tad ir tieši tāpat kā pirms tam. Vilkšana kājā un praktiski pazaudēju spēku. Labā kāja bija, nezinu, 70% vājāk. Mēģinājām kaut ko glābt ar ārstiem, taisījām blokādes. Blokādes mazliet palīdzēja, bet ne īsti, un tad nonācām pie šitā līdzekļa. Veicot šo operāciju, mēs daļai rezicēsim starpskremeļu disku un atbrīvosim to nervu, kas tika nospiests. Tādējādi pēcoperācijas periodā pacientam būs nepieciešams ievērot saudzējošu režīmu apmēram mēnesi, vēl mēnesi nodarboties ar speciālu ārstniecisko vingrošanu, rehabilitēt muguras muskultūru, atjaunot tās spēku un elasticitāti, ar pilnu slodzi atsākt nodarbības savā profesijā. Pacients visticamāk varēs pēc 3 mēnešiem.